Nu, ir viena laba ziņa. Ir beigusies tiesvedība par Vintrāfenes ostas būvniecību vai rekonstrukciju. Un tiek gatavots līgums, lai varētu sākt būvdarbus. Tā ir tā labā ziņa. Jo es internetā šat tad pajautāju, tāpēc es to tā gribētu atzīmēt. Tā, nu, no Olimpiskā centra nobeigumam iet... Olimpiskā centrā nobeigumam tuvojas visi nepieciešami remontdarbi saistībā ar segumu un citi, lai ar 1. septembri manēžu varētu strādāt ar pilnu jaudu. Nu, un... un arī noslēdz, no, ir noslēdz līgums par mākslīgās seguma Katoļu ielā futbola laukuma rekonstrukciju. Un arī tas skaitā paplašināšana, viņš par šaus, lai varētu notikt pēc jaunajiem normatīviem Latvijas čempionāts. Nu, tad ir, šobrīd ir nodots vairāk posmi no vidusceļa Krievu laukos, nodot ir Vasarnīca iela. Nu, darbi ielā tuvojas strauji nobeigumu un vajadzētu oktobrī arī praktiski visus beigt. Tā. Nu, jau visi Ventspilnieki noteikti ir ievērojuši, īpaši kreisajā krastā, cik strauji mainās pilsētas seja sakarā ar ēku siltināšanas darbiem, dzīvojumu ēku, daudz dzīvojumu ēku siltināšanas darbiem. Šobrīd ir pabeigti 9 objekti. Pilnībā viens tiek gatavots nodošanai, tas ir puse, tad praktiski pabeigti, un tad 7 ir būvniecības stadijā, pa 2 tiek slēgti līgumi, un viens vēl ir izskatīšanas stadijā. Tā kā, nu, viss notiek pēc plāna. Nu, Ventspilnieki jau zin, ka mēs bijām spiesti pirms vairākiem gadiem uzņemties atbildību arī par medicīnu Talsos un vēl tālāk uz Kurzemes ziemeļos, ieskaitot Mērsaks, Kolka un Roja. Ja turam par Talsu slimnīcu, tad 5. septembrī vajadzētu pabeigt būvdarbus un tad jau ir uzsākti un uzsākt uzreiz iekārtošanas darbus. Tā kā ir tāda cerība, ka septembrī Talsu slimnīca varētu nodot pēc visām tām peripētijām, kādas ar viņu bija. Nu, bet ceram, ka rezultāts būs labs. Es gribētu apsveikt Eduardu Truseviču, 69 gadu veco vīru, kurš 30 minūšu laikā ir uzstādījis Guinnessa rekordu, paceļot pudu smagu, smagu bumbu 872 reizes. Nu, es aicinu pamēģināt, nu, pamēģināt kilogramu pacelt 30 minūtēs tikpat reizes, un tā būs saprotams, cik tas ir nogurdinoši. Tā kā, nu, gods un slava. Tālāk. Nu, par kokas panākumu vispasaules jaunatnes olimpiādā mēs jau runājām. Nu, mūsu Ventspilniekam Makaram ir 8. vieta, arī tas ir izcils sasniegums, arī ar to es gribu apsveikt. Tā, nu, sestdien notika nojošanas festivāls jau 5. To mēs aizsākām, lai popularizētu nojošanu kā aktīvas dzīves veida sastāvdaļu. Man liekas, noritēju tādā labā līmenī. Ir lietas, kuras, protams, var pilnveidot. Un galvenā lieta, pie kuras mums vajadzētu palīdzēt strādāt dalībniekiem, ir, lai nojošana notiktu tehniski pareizi. Īpaši tas attiecas uz tiem, kas saņem balvas par ātrumu, kā, kuris tur pirmie, otrie, trešie. Tāpēc, ka faktiski jau vajadzētu vērtēt tikai tos nojotājus, kas nojo pareizi, ka noja izstiepta ir uz priekšu, tas noja roka. Nedrīkst būt leņķis vairāk pa 5 grādi, te nevis, ka tā iet, nē, kāja jābūt taisnai, ja? Un var cekot pareizi nojot, ja?
Un tad tas rezultāts nebūs tāds, viņi jau skrien. Tā kā nākošu gadu mēs tam pievērsīsim uzmanību, ne jau lai sodītu, vienkārši lai cilvēki nu, efektīvi apgūtu, pareizi tehniski apgūtu konkrētu sporta veidu. Jo tad vienkārši lielāks efekts. Tad itai 85% no visām muskuļu grupām, savādāk jau ir mazāk. Kāds jums bija atsauksmes? Jūs jau neies nepiedalījāties sliņķi. Nu, vat. Ko? Man patīk tāds tantes, viss. Nu, nu, arī, protams, ne jau viņas tehniski pareizi iet, bet, nu, viņas kustās un baigi labi, labi piemērāt. Nu, Ventspils piedalās novadu dienās sakarā ar Rīgas bibliotekas atklāšanu. 29. augustā 10. Internetā triešlaidē varēs interesanti noskatīties skolotāju igadējās konferences gaitu. Tur ir paredzēts vairākas uzstāšanās, kā galvenais uzskatu būs ziņojums par to, kā norit projekta realizācija ar kādiem rezultātiem, kura mērķis uzlabot mācību kvalitāti. Tas ir galvenais uzsvars ir uz pedagogiem, un pedagogu māk izmantot modernās tehnoloģijas. Tad tur būs ziņotāji no Latvijas universitātes, no speciāla darba grupa. Nu, un tad būs arī uzstāšanās no domas vadības un no izglītības pārvaldes. Jā. Tā kā tiem, kam interesē, laipni lūdzu internetā paskatīties. Tad tiks pasniegtas pedagoģiskā darba inovācijas fonda apliecības skolu pedagogiem. Tātad četri mācību priekšmetu pedagogi, kuru audzēkņi guvuši izcilus sasniegumus. Un tāpat arī skolu diriģents saņems. Nu, un tad 3. septembrī 10. Notiks būtiska lieta, iemūlēsim kapsulu elektronikas centra jaunās ēkas pamatos elektronikas centra. Tad elektroniska rūpniecība mums nu, vajadzētu dubultoties Ventspilī pēc šī te ēkas uzbūvēšanas. Jā, nu, turpina samazināties gan nestrauju bezdarba līmenis Ventspilī, šobrīd ir 6,8. Atceraties, es prognozēju ka, un cerēju, ka būtu labi, ka būtu zem 7. Tas ir noticis, bet, protams, droši vien, ka tas ir zemākais šobrīd līmenis, diez vai viņš turpinās pazemināties. Un uz ziemi jau atkal notiks pretēja tendence, jo ir sezonālas svārstības.